Re, viss ēters ir te! Pēc svētku laikā atrašanās slimnīcā nereti nomāc visvairāk. Tādēļ Ziemassvētkos un jaunajā gadā dakteri klauni atceļ tālus braucienus vai citus plānus. Viņi velk savas platās kurpes, košos degunus un dodas iepriecināt tos mazos cilvēkus, kurus sniegbalto pasauli veras caur slimnīcu slogiem. Taču šajos svētkos dakteris klauns lūdz arī cilvēku atbalstu, jo tikai ziedojumi ļauj klauniem darbu turpināt. Plašākais Kīnas reportāžā. Ja jūs neredzat prieka puteklīšus, paši vainīgi. Bērni redz un bērni tic, ka dakteris klauns slimnīcā pavadāmo laiku spēj darīt vieglāku un priecīgāku. Viņi iededz prieku netieši un tieši. Covid apstākļos sākotnēji arī klauna vizītes tika ierobežotas. Tagad klauni viesojas vairākās nodaļās un zina, ka bērni nav vieni. Viens vecāks ir blakus. Vienu laiž stiprāko. Nu, mamma parasti ir stiprākā. Viņai lielākie muskuļi. Tēti nav tik stipri. Visiem bērniem, pieaugušajiem, opie mamma, nu visiem es varu uzskaidrot, visiem patīk gaismiņas. Un es dievinu gaismiņas, kad es varu tajās ietīties, kad es varu ietīt kolēģi, kad kolēģis vienkārši ir uguntiņa gaismiņās un gaismiņas gaismiņas. Tajā svētku laikā ir visvairāk vajadzīgs. Tad mēs iededzam uguntiņas un mēs nākam ar to tā kā gaišumu, vieglumu. Mēs paši tā kā eglītes nākam faktiski, vai ne, mēs nesam to prieku. Jo ir bērni, kam jāpaliek arī Ziemassvētkos. Un jaunā gadā mēs pagājušajā gadā tieši bijām, man liekas, Ziemassvētkos un arī vecgadu vakarā. Biedrības dakteris klauns darbs ir pilnībā atkarīgs no ziedotāju atsaucības. No līdzcilvēkiem, kuri mums dod šo ziedojumus, mēs esam atkarīgi no viņiem. Un, ja būs, piemēram, lielāka ziedojuma, mēs vairāk arī tiksim iet. Un, ja nebūtu šo ziedotāju, arī mūsu darbība varbūt, nu, es neteiktu, ka viņi tiktu apturēti, bet viņi samazinātos. Ļoti vienkārši ir regulārie ziedojumi, kad tu pieslēdz to ziedojumu, piemēram, 5 eiro mēnesī, tu vispār nemani, jā, tu aizēji uz veikalu un es nezinu, ko tu pa 5 eiro var nopirkt. Un tas ziedojums tev vienkārši, nu, tā kā, tu visu laiku atbalsti, tu esi tā kā plecs, mums tas plecs baigi vajadzīgs ir. Decembrī, kad ziedojuma apmērs sarucis, pleca sajūtu sniedz uzņēmums Bita, kas ar savu ziedojumu ļaujot nesamazināt darba apjomu, sedz kopsumā 500 dakteru klaunu darba stundas un ļaus iepriecināt 1500 pacientus. Gada nogalē dakteri klauni aktīvi darbosies nevien Rīgā, bet arī Cēsu klīnikā, Vidzemes slimnīcā un Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Aiki Incolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.